Neparasts skats. Aizvien militārajā formastērpā viens no Krievijas militāro aprindu ietekmīgākajiem cilvēkiem stikla būrī Maskavas tiesā. Viņam piespriests 2 mēnešu pirmstiesas apcietinājums, bet notiesāšanas gadījumā draud līdz pat 15 gadiem cietumā. Ivanovs ieņem aizsardzības ministra vietnieka amatu kopš 2016. Gada un tajā bijis atbildīgs par Krievijas militārās infrastruktūras projektiem un karavīru mājokļu nodrošinājumu. Viņu uzskata par vienu no Krievijas iebrukuma Ukrainā arhitektiem, kādēļ viņš pakļauts Rietumvalstu sankcijām. Viņš tiek dēvēts arī par vienu no bagātākajiem drošības struktūru pārstāvjiem Krievijā. Pirms 2 gadiem mirušo opozicionāra Aleksēja Navaļnija pretkorupcijas fonda veiktā izmeklēšana atklāja Ivanova ģimenes grezno dzīvi, miljonus vērto atpūtu, villas, jahtas un dārglietas. Daļu šo tēriņu sagusi firma, kas veic būvdarbus Krievijas sagrautajā Mariupolē. No sievas viņš izšķīrās, iespējams, lai apietu sankcijas, bet viņa tagad turpina tikpat grezni dzīvot Eiropā. Tolaik fonds Ivanovu apsūdzēja par iedzīvošanos uz valsts iepirkumu rēķina un iesaisti būvniecības korupcijas schēmās Krievijas okupētajās Ukrainas teritorijās. Saistībā ar to viņam izvirzītas arī oficiālās apsūdzības par kukuļošanu vairāk nekā 1 000 000 rubļu jeb 10 000 eiro vērtībā. Viņa aizturēšanu atzinīgi novērtējusi trimdā dzīvojošā Navaļnija fonda izmeklēšanas vadītāja. Tas, ka korupcija Krievijā ir problēma visos līmeņos, zināms jau ilgi, taču šāds solis, kad kāds arī tiek par to aizturēts, ir retums. Ivanovs ir pirmais tik augsta ranga cilvēks, kurš aizturēts kopš kara sākuma. Pirms dažām nedēļām Putins aicināja drošības dienestu pastiprināt cīņu ar korupciju valsts aizsardzības struktūrās. Uz to aicinājuši arī karu atbalstošie blogeri, norādot, ka korupcija atņem resursus Krievijai kaujas laukā. Tomēr krievu medijos izskan baumas, ka viņa patiesais aizturēšanas iemesls ir cits, proti nodevība. Kremlis gan to noliedz. Ivanovs ir tuvs aizsardzības ministra Sergeja Šoigu sabiedrotais un uzticības persona, ar kuru viņš kopā strādājis daudzus gadus, arī vēl pirms ieņēma vietnieka amatu. Tāpēc jau izskan minējumi, ka šis notikums varētu sašūpot arī visilgāk amatā esošā ministra Šoigu krēslu. Paula Markusa, Latvijas televīzija.